Макс и Израиль. Макс, вас где? Макс. Ну вот, кто? Макси, Макси, Макси. Писаться по страда. Капец. СТС Мудаторс. Pēc 20 minūtēm būs lidmašīna. Un, protams, ļaujāciju. Līdz tā būs aģentūras mašīna. Tā man nav iekat. Mašīnā būs karte. Uz kartes būs atzīmēta vieta. Skaidrs. Kā tu saproti, ko viņi saka? Nu, es esmu taču ģēnijs. Pagaidiet, es ar jums braukšu. Everybody have enough.
sāk. Pa logu.